Re! Viss ēters ir te! Māze priecīga un dejot griboša. Tautas deju ansambļa zelta sietiņš dejotāji, palēkdamies, skrien uz Zalūksnes pilssalu, kur brīvdabas estrādē pilsdrupās nedēļas nogalē pulcējās lieli un mazi dejotāji no visas Latvijas. Kādai dejai gatavojaties? Apmatniekiem! Un Rīgdīm! Bet jūs trakoti gaida tu uzstāšanos vienmēr? Jā! Mana oma ir dejosi, tad arī mana mamma ir dejosi, un tad arī es dejoju. Man ļoti patīk dejot, jo es to daru no 2,5 gadu vecuma. Lai piedalītos deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs ieskaņas koncertā, uz Alūksni sabraukuši ap 600 dejotāji no visiem novadiem. Tā ir piederības sajūta, tā ir vēlme izzināt, iet uz priekšu, neapstāties, un varbūt arī dejotājiem tas mūžīgais dzinējs ir pati deja. Bet es domāju, ka skatītājs nākot uz deju lieluzvedumu nākošu gadu Rīgā, Daugavas stadionā, varbūt atradīs sev kādu citu atbildi, kas ir mūžīgais dzinējs Latvijā. Deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs radošā komanda cenšas noskaidrot, kas Latvieti dzen uz priekšu, kas liek viņam neapstāties un kādas ir novadu atšķirības ne tikai dejās, bet arī cilvēkos viņu raksturā un ieradumos. Manā sirdī mūžīgais dzinējs ir mīlestība. Tā ir mīlestība pret dzimteni, pret mīļotiem cilvēkiem, pret saviem bērniem, pret darbu, pret visu to dzīvo dabu, kas ir mums šeit Latvijā. Un galvenais kā ir mīlestība, kas dzen visus mūs uz priekšu. Deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs repertuārā iekļautas 33 dejas, no tām 13 godalgotas jaunradas dejas un 7 dejas no Latvijas skatuviskās dejas zelta fonda. 26 deju kolektīvi no visas Latvijas izdejoja Rīgai, Kurzemē, Zemgalē, Sēlijai, Latgalē un Vidzemē raksturīgākās dejas, kas atklāja īpašās katram novadam zīmīgās tradīcijas. Tā ir tāda sirds lieta gan man, gan maniem kolektīviem. Man liekas, ka šodien tā ir tāda īsta svētku sajūta. Vienmēr ir tā, ka mēģinājumi praktiski ir katru reizi ļoti grūti. Un tu saņem beigās vienkārši to gandarījumu, ka tu uzeji uz skatuves un saproti, jā, šis tiešām bija tā vērts. Kopā būšana ir pirmais, un tad ir tā deja, kur ir apvienota mūzika, kur ir apvienota dziesma un kustība, kas latvietim vienmēr ir bijis vajadzīgs. Kas ir mūžīgais dzinējs jums katram personīgi? Mūžīgā jaunība. Ieradums. Ko jūs tikko sajūtāt, esot tur uz skatuves? Mēs sajūtām tādu dzīves prieku, spēju un varēšanu vēl dejot. Nākamā gada deju lieluzveduma ieskaņas koncerta Alūksnē mūžīgā dzinēja enerģija un dzīvesprieku sasmēlās Anete Lesīte un Ivo Vēs no Latvijas televīzijas.